Pamatīgs dakstiņu jumts, sākotnējā veidolā atjaunotie tornīši, restaurētie kalumi un jaunus būvētie dūmeņi majestātiski vēsta par nupat noslēgtajiem Cesvēnes pilsjumta centrālās daļas pārbūves darbiem. Tajos kopumā ieguldīts nedaudz vairāk par 1 000 000 eiro, izbūvējot jumta segumu 1509 kvadrātmetru platībā. Šis projekts gāja gaismas ceļš caur gadsimtiem kopā ar Alūksni, Gulbeni un Smilteni, kur arī darbi ir pabeigti. Principā ar pēdējās atskaites, kā vienmēr šie papīru darbi, tas nav redzamais darbs, tas ir mans neredzamais darbs, ko es daru vēl pāris mēnešus pēc šī projekta, kad brauc dažādas komisijas un vērtē un skatās un atzīst par labu esam vai kādus defektus norāda, kas ir vēl jānovērš, bet principā mums ir visas komisijas bijušas un darbs ir atzīts par labu. Mūsu paudzei nav bijis tāda iespēja redzēt Cesvēnes pils jumtu lūk ar šo te sarkano dakstiņu. Šāds dakstiņš bija tikai pašā sākotnējā laikā, kad pils tiek uzbūvēta. Vēlāk pilī tiek vairāk kārt mainīt jumta segums, pārbūvētas kursteņi, un tad ir šīfers, tad ir kapars, un tagad nu lūk ir atgriezies atkal sarkanais dakstiņš un priecē arī tas, kad tāds pats dakstiņu jumts ir arī Cesvēras pilsmūžas staļiem, kas arī vienlīdz ir šī izcilā vācu arhitekta Grīsbaha projekts, un tas jau veido tādu kopīgu pilsmūžas ansambli. Pēc pilsjumta izbūves turpinās tālāki atjaunošanas darbi, kas norit saskaņā ar arhitekta Sināras Caunītes izstrādāto būvprojektu, kurš sadalīts vairākās kārtās. Darba vēl ir daudz, jau realizētas pirmās divas kārtas. Esam uz pili pievilkuši siltumtrasi, jo nākotnē ir doma šo pili apkurināt tā kā ar centrālo siltumu, jo daudzas krāsnes un kamīni, tiemžēl, nevar viņus vairs eksploatēt, tāpēc ir jānodrošina siltums visās telpās, kā arī ir sakārtota lietus ūdens kanalizācija pili, kas arī bija problemātiski, jo ja pili ir ēkai slapji pamati, tad arī pils, kā saprotat, tiek bojāt, arī to mēs esam novērsuši. Šobrīd izsludināta iepirkuma procedūra trešās kārtas darbiem, kas paredz elektroinstalācijas sakārtošanu un jau pieminētās centralizētās apkures sistēmas ierīkošanu, kā arī lifta izbūvi, domājot par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un citus iekšdarbus. Protams, būs telpas, kuras tiks nodrošinātas gan semināru vajadzībām, gan muzeja izstāžu vajadzībām, gan noteikti arī piedāvāsim dažādus citus pasākumus, koncerts un tā tālāk, tā kā ja tiksim pie sakārtotām telpām, tad jau pilnvērtīgi arī nodrošināsim to apguvi un skatīsimies, lai pēc iespējas vairāk turisti tiek pilī un skatās jau pili tiešām pilnvērtīgā veidolā. Kopumā pēc traģiskā 2002. Gada ugunsgrēka pils atjaunošanā ieguldīti vairāk nekā 2 200 000 eiro, soli pa solim veicot pārbūves un restaurācijas darbus, kuru pārziņa Allaž bijusi pils dvēselīties Daigas Matrozes vadībā. Man vislielākā cerība, lai Cesvēnes pils nākotnē piepildītos ar tādu garīgu elpu. Un šajā ēkai jātop dzīvei, un tas nozīmē cilvēki. Jo tikai cilvēku plūsma un darbība, kas šī ēkā var darboties, šo ēku var darīt dzīvu. Un ar to lielo cerību, kad piepildīsies šis mūsu kādreiz izstrādātais mērķis, ka šeit būs Austrumvidzemes kultūras un mākslas izstāžu centrs, un patiešām apmeklētājs pulcēs ne tikai no Latvijas, bet arī no kaimiņu valstīm. Jāpiebilst, ka Cesvēnes pils ir vienīgā Baltijas pils, kas ir iekļauta Baranovska sastādītajā 19. Gadsimta otrās puses arhitektūras enciklopēdijā. Šobrīd, kamēr vēl norit iepirkuma procedūra, tā atvērta arī apmeklētājiem. Taču, kā uzsver cesvēnieši, ar vērienu, atklājotai piemītošo vienreizīgumu, pils durvis varēs atvērt tikai pēc trešās kārtas darbu pabeigšanas. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.